Laimīgi jauno pūķa gadu. Laimīgs. Es kā šī gada ambasadors, jo pūķa gads ir mans gads. Tāpēc tev ir tāds raksturs. Au. Es gribu jūs visus izņemot Lauri. Es gribu jūs visus apsveikt jaunajā 2024. Gadā. Sveiciens. Forši, ka tu esi pūķis, es esmu cūka. Nu, var redzēt. O, paskatījies, kur mēs esam pie diezgan fifīga restorāna. Tātad, ja kāds aizmirs gadījumā, kur jūs esat un kur jūs atrodaties, šis ir raidījums, kurš tā dara. Un tas ir pasaulē labākais YouTube raidījums, tāpēc, ka mēs nezinām katru reizi nākot uz epizodes filmēšanu, ko mēs darīsim. Izskatās, ka šodien mēs kārtējo reizi kaut ko saistībā ar restorānu. Ā, tu vēl nereiz to neesi darījusi. Bet esmu skatījusies un man liekas... O, tas jā, super. Tā kā es varbūt esmu bišķi advancētāk nekā tu. Visdrīzāk, jā. Re, kur ir uzdevums, starp citu. Elizabete jau ir parūpējusies par to. Davai, es redzu, ka mans vārds ir pirmais, tāpēc es lasīšu. Jā, es lasīšu. Proti? Ilze un Lauri. Tu proti. Ilze un Lauri. Šodien jums jāiejūtās pavāru lomā un jānoskaidro, kāda etiķete ikdienu jāievēro pavāram savā darbā. Jums būs arī palīgi. Yes! Es protu gatavot! Nē. Man ir gatavošanas raidījums, atgādinu, jā? Ah, jā, pareizi. Tu arī biji? Jā, Link bet ko apraksta? Mēs gatavojam kakao? Super grūti. Citizēni! Vēlīt, vēlīt! Čau, Lauri! Cintu gadu, cintu zīvē! Kā jūs pamodāties? Nu, zini, bišku grūti vīt savinieki. Vai jums ir kaut mazākā nojausma, kas notiks? Viens, divi, trīs! Jēj! Gatavs! Apsveicam laimētāju! Dāmas pa priekšu, lai iet. Es jau arī pēdējā iet. Lūdzu ienācēt, fifi! Nu, ejam, kas vēl? Vēl kaut kas? Jā, piedod. Nē, ja baigi karsti ir, varam palikt ārā atsaisināties. Varbūt ārā gatavojam. Welcome to Fifi. Are you ready for some little show? Always. Okay. Always. Tas ir mūsu raidījums. Ok, kā jūs jūtaties? Ļoti labi, paldies liels. Tātad šodien no rītiņa skaistā mēs gatavosim ēst. Un mēs jūs novērtēsim ar šo burvīgo šepavāru, Remī. Un jūs gatavosiet thin fried nūdeles. Un jūs varēsiet izvēlēties ar lielopu, vistu vai ar garnalītēm. Un, protams, dārzenīšiem. Un visi, tagad mēs pārņemam raidījumu. Jautājums par Matiju. Ko man darīt? Vai p***i? Es saku, tu vari galvas uztaisīt zils. Nē, tu būs nesmu. Kas mums ir jādara? A, ir kaut kur receptis? Jā, vai kaut kas? Nē, nu vai kaut kāds trauc? Nē, labi, es zinu, kā šitā taisīt. Labi, es māku gatavot. Nav tā, ka es nemāku gatavot. Es varu tikt galvā ar tām nūdelēm. Jo uzdevums bija uztaisīt stir-fried nūdeles. Jā. Tas nozīmē, ka viņas ir tā kā sākumā jāuzvāra un tad jāieliek fritēties. Es tiešām nezinu. Es zinu, kā stir-fried rice tā esi, jo tur Uncle Roger, es zinu. Nē, nezinu. Tu nezinu Uncle Roger. Emotional damage. Emotional damage. Labi, izvāram un pēc tam metam iekšā. Tā bija ļoti laba ideja. Jā, davai. Zin kā ir jāiet ar pirmo to ideju, kas vienmēr ir. Jā, tālāk jau sāc domāt un viss slikti būs. Es skatos, ka priekšautiņi netika lietoti, kā arī kaut kāda micīte netika lietota. Īstenībā tā kā esmu pavārs un tu esi palīgs, tev būtu viss jātais. Es vienkārši tev saki, komandētu. Droši komandēs, tagad vienkārši nepiekritīšu. Man ir tomēr pirmo reizi šajā raidumā jācenšas. Ja tomēr gatavošana tā ir mans tihi. Labi, mēs visu vienkārši apcepsim, vai mēs ieliekam viņu tādā mazā bļodiņā, saberam garšvielas, aplējam sojas mērci un šito te visu daram šeit rekai. Jā. Tu mazgā vistu? Nē. Esmu uzzinājis, ka nedrīkst mazgāt vistu, tāpēc, ka tu mazgā vistu, ūdens ar tiem mikrobiem pa visur ienaizēt. O, vistu, kā mēs redzam, nevajadzētu mazgāt, jo tas nav ieteicams. Un perfektā gadījumā vajag arī dēlīti, kas ir tikai vistai, nu tikai gaļai, tikai dārzeņiem. Nav tā, ka es pieturos pie tā, ko es dzirdu. Nē, dēlītes gaļai ir noteikti. Dārzeņiem ir cits, nu citā, tur samaisās gan tās smaržas, gan smakas, gan baktērijas. Es vienkārši domāju, vai es varu teikt ar savām vistas rokām aiztikt to tur. Šo visu, tāpēc es palīgs esmu. Ā, jā, ieliec. Sāls, pepers, nu, kas standartiņš. Mhm. Nē. Būs. Būs labi. Tie jau tik daudz. Pagaidi, tu izmaisīsi cauri visu, tu redzēsi. Nu, zini kā, es tev uzreiz kaut ko pateikšu, bet nu, viņš... Viņš tev Baltijas jādiešu nostā. Nu, nē, Baltija, tieši tie... Tas ir streknumiņš, jo... Labumiņš, labumiņš. Fine, es tā neteiktu, bet fine. Idiot sandwich! What are you?
An idiot sandwich. Skaties to te Gordona Ramsay stafu. Nē, kurā brīdī tas fried moments nāk iekšā, jo man liekas, tas varētu ņemt nostos nūdeļus un pēc tam viņus frajot. Es redzu arī to, ka viss tad lielos gabalos, kas varbūt viņi cepsies ilgāk, kā tas ir paredzēts. Es jūtos tādā nelielā, bet kontrolētā haosā, man ļoti patīk. Tu pačiko to visu, lai viņi tur nenomirst. Es it kā nogriezu uguni, nu, zemāk, lai mēs vienkārši vairāk laiku padomāt. Zirņu pākstis or something. Zirņu? Kāds zirņu iekšā? Tu gribi? Es vienkārši domāju, nu kā esam šitādi gatavojis tikai ar sasaldētiem dārziņiem, un grifā bija tādi. Jā, tu atlaisi paku, vaļā zi, sasaldētās dārziņu cīnas iekšā un viss aizēt. Tā sīpoļi, man liekas, ka obligāti vajag, bet sīpoļi, man liekas, vispār. Kāpēc es strādāju pie sagatavēm? Dod šurpas sagatavošu. Redz, vajadzēja tikai pasūdzēties. Tagad tu vari gudri runāt. Stāvēt tā. Ej, kas te notiek? Man liekas, tu izvērtē situāciju. Šito arī nogriez. Viņš ir nomazgāts? Tūlīt būs. Plusiņš ir tas, kad kam mēs pirmkārt nomazgājam dārziņus. Tas jau ir tāds, nu, loģiska lieta, bet nu, tas ir, man liekas, ir diezgan labi. Nu, to mēs dienā varētu visu dārziņu šeit salikt, un ir to sesam oil. Sesam oil. Un tad likt tur. Jā. Paga dārziņus tas īzinos? Nu, ar eļu. Nebija grīt, bet davai, daram. Drausties, cik man sanāca viena smuka tāda dzeltena pusīte, un otra pusīte ir vēl... Nu, es saku, parunā vēl divus teikumus, un tad būs baigi labi. Tad es nogriezīšu. Ā, bļānīts, man viss tā eļa, nu, labi, tad daram citādāk, daram. Paņem ar tongiem, izņem ārā pa vienam gabaliņam. Jā, ja, nu, es tā arī... Nē, nu, jā, nu, ko tas tā tā ir? Man ir ļoti grūti sastrādāties ar to, kas savu palīdzi. Paņem, tu šitie ir gatavi? Kāpēc viņas iebēri iekšā? Viņas tāda ir iet? Jā. Nesagriez. Nu, viņas nav jāgriež. Tiešām? Jā. Labi. Yes, sir! Kas tu esi pēc horoskopu? Skorpions. Nu, nav brīnums, kāpēc man ir grūti ar viņu sadarboties. Nē, nav, ir baigi vienkārši. Kad tev ir novembrī? Man ir 30. oktobrī. Oktobrī. Nu, es esmu tieši Halloween bērns arī. Man ir labākā horoskopa zīme, kas ir auns. Nu, tā viņu visi saka. Domā, visi. Nu, es neesmu dzirdējis ne par vienu horoskopa zīmi, kur heitot tik ļoti, cik skorpions. Ja zīves es vairāk heitu īstenībā. Īstenībā, jā, zīves. Zīves ir šausmīgi traki cilvēki. Es zinu vienu labu zīvi, un tā ir lāsas. Forel arī okei. Okay. Ko es tagad gaidu, kamēr tā lēna? Aha! Viņš tik lēni strādā, laikam pirmo dienu. Aha, es pati griezu labāk. Es saku, es tiešām sūdīgi griežu piedodinu. Tā kā, ja tu uz vairāk stresinās, tas nepalīdzēs. Sāk raudāt. Ah, sīpals. O, ir ķip sīpala, vai viņš vienkārši... Nē, īsti vai ilgi vienkārši ļoti mīni ir. Labi. Nē? Ko nu vairs lietas iekšā vienalga mums jau? Pasties. Skaisti viss sagriezts. Nav gan. Ilgi ļoti smuki sagriezts, man es centos vienkārši. Es kaut kāds 5 punktus tikai zaudēju, bet labi nekas. Ko mēs darām tālāk, tavās kundas? Tur var cept. Teoreiziski, bet vai? Mēs varam viņu ieslēgt, pacept tos, nu tā kā pacept tur, kā viņi sauc, nūdeles. Un tad šito piebērt, tad vēl to gaļu, kur tā gaļa palikus tur, piebērt. Un tad izmaiņu tur eļām garšā jā. Un davai, man patīk, šis man patīk. Nevajag eļu? Ā, vajag eļu, viņš lips klāt. Viņš viņu paņemam. Nu, paņem. Neuztraucies, traucies, esi pozitīvs. Tur fonā ļoti smējās par mums. Tas nozīmē, ka kaut kas ir zitīgi redzīgi. Tas nozīmē, ka ļoti labi sarā. Ka viss ir perfekti, jā. Viss ir pilnīgi, tas ir tie stresa smieki. Jā. Pās, kā viņiem tik labi. Tas ir šitais kā apstapies. No, stilīgi. Tā kā latvietis apvienojumā. Smaržo ritīgi labi. Jūtat? Nē. Iekrit apakaļ. Skatībā. Ir problēma. Mums līp klāt tas nūdeles. Varbūt ūdeni? Ar eļu? Ūdens ar eļu kaut kā nedzīvo kopā. Tā kā es ar tevi. Kad tur šitais iet. Mums deg. Nu, kādāds uguni tik liela. Mums deg šitais aparāts. Šis reāli tā kā apsties ir liesmās jau. Kāpēc? Viņam galiņš bija. Šeit ir tvaika nosūcē, tas ir viens liels laiks. Vai ugundzēšamais aparāts ir šeit? Būtu vienu kas. Jā, būtu. Bēlāk tām izsinājusies tagad. Wow. Tu esi kādreiz redzējis 5 litru ferī?
Nē, nekad. Sorry. Liekam kopā dārziņus ar šitiem? Jā, sen jau vajadzēja. Sievietes. Piedeg bišķiņ apakšiņu pamērties. Nevar būt. Nav baigi izcili, bet nu nekad. Es tagad kapāju šito tēmu mazos gabaliņos pēc su šefa ieteikuma. Nē, pavāru palīgi. Ieteikuma, es samazinu to gabaliņu izmēru. Es maisu dārziņus kopā ar nudulēm un pielikšu kaut kādas lietiņas viņiem klāt. Kādas lietiņas tu tur liks? Mēs kopā to izdomāsim demokrātiskā cerā. Zini, kas tos bēdīgu zirgu? Nu? Skumeļš. Nē, kaut kas mums nav tas galam ok. Jā, kaut kas nav ok. Es zinu, bet es jau padevos. Mēs vienkārši ejam ar to, tipu tādu wild yellow. Lai. Mierīgi. Stop. Tā, wow. Pēc tam mēs iesim kauties, tas toči. Nu, šitais ir hot and spicy, tāpēc seku stop. Tāpēc vajag ļoti daudz. Man patīk spicy. Man reāli patīk. Nu, pietiks. Nu, ej, tu no izstāsti ļoti labi. Nu, kaut kas ir vispār. Es reāli maksātu, lai šo ēst. Jā, divīti. 2,50 tops. Es ļoti ceru, ka Krišēnim šis arī būs jāmazgā. Man jau te visi nobiris. Sveicināti. Šeit notiek griešanas stacija. Zini, kā jāgriež pētersīļu? Es ne. Tā, labi, šķīvis, lūdzu, viens šķīvis tev. Man nevajag. Es no grāpīšu ēdīšu. Tu negribi prikalu pēc vienkārši no grāpīšu ēst. Es būtu par... Paturi. Viss ir ar tādu... Paturi! Es varētu iet kaut kādā drāmas teātrī, man liekas mierina. Ne, izstāsts, kā ir normāli izstāsts, man pat patīk. Bet izskatās ļoti labi. Nu tā. Būs labi. Bet mums vajag vēl bišku sezamuņu. Sezamiņu, vai ne? Lietas. Labi. Amazing. Amazing blazing raisins. Šitos arī jau ne kaut kādus, ja jau viņi te ir. Kas tas ir tas melnās? Ā, tās ir melnās sēkviņas. Melnās sēkviņas kaut kādus. Čilis leicis arī bišķiņ. Es domāju, tas kaut kādus nezinu. Nē, Čilis Flakes nevajag daudz. Nu, šitādi pat Instagramā nav kauns likt. Vai ne? Tātad mēs esam pabeiguši mūsu brīnišķīgo eksponēviņu. O, brīnišķīgo porciju pavāriem. Gāja ļoti labi, mēs nestrīdējāmies. Un mums viss gāja smooth. Jā. Tāpēc jūs gribējāt nūdeles likt ritenī? Tas bija interesanti. Krišjāns gribēja. Es teicu, ka tā ir ļoti stulba ideja. Tu vienā brīdī ļoti labi piekriti, bet tāpēc, ka tur nosaukumā ir fried. Well, it's not that bad. Tas jau ir labi. Viņa mājās šādā ēstu. It's very intense. Jā. Tas ir Krišjāns fault? Mhm. Might need some water here. It's very salty. Quite spicy. Mhm. Bet bekam garšo asēdienu. It's good. Good flavors. Vienīgi tas, kad nedaudz bišku pēc dagumiņa. Just a bit too much. Tas ir oglīt. Oglīt ir vēdera izdējai. Nav tik slikti, kā es domāju. Tā ir pozitīvā lieta. Jā, ja nu varētu mazāk to sālu un tā. Es teicu. Viņa zina visu. Viņa ir ļoti gudra sievieta. Tieši tik daudz. Stop. Man patīk spicy. Man reāli patīk. Tu pietiks. Nē, Čilis Flakes nevajag tik daudz. Vispār nav dusmīgi un nebļauj virsumu. Nu, nav slikti, bet nav arī ļoti labi. Jā. Ir viduvēji. Es tādu ēstu, tas nav nekāda problēma. Mājas ēdienā ideāli. Par centību 1, 10. Izpildījums, nu tāds vājš piecinieks. Kopumā, man liekas, ir uz 7,5. Tas jau ir baigi. Tas ir ļoti labi. Es tikai gāju sekmīgi. Man tikai 4 vajadzēšana, lai tik tālāk. Jo vairāk uz to improvizāciju tas man patika. I think it's very intense in terms of flavors. So it's like maybe a bit too much of like everything. Of love. It's big portion. It's quite salty, quite spicy. But somehow it's kind of good. I wouldn't know if I could eat all of this because it's really spicy, yeah. But I like it. Yeah, for the improvisation they have to put on and like not knowing at all what they had to do, not even knowing what's a stir fry because I saw he wanted to put on a fryer. Yeah. So I will give it a solid 7. Yeah. Good. Tom, čau. Es sveicināts. Tu esi mans šīs dienas kolēģis vai es esmu tavs kolēģis? Absolūti, es nevarētu iedomāties nevienu citu labāk. Varētu gan. Jā. Tu esi kaut kad nūdeles taustījis? Es esmu taustījis tieši. Tā, un te ir garneles, ja? Nu jā, tu esi taustījis garneles.
Jā. Mums nav jāmazgā rokas sākumā. Pareizi aiziem. Nē, nu labi, ka mēs esam pasūtījuši no Balta. Šobrīd mums jau ved gatavu ēdienu kārtībā. Lūdzu. Paldies. Kolēģi. Esmu dzirdējis, ka cimdi melnā krāsā esot vislabākie. Kur tu to dzirdēji? Mums ir vat, paralēli vārās nūdeles, vai ne? Bet viņš ļoti ātri uzvārīsies. Tas tā kā roldās. Jā, vai ne? Tad ir vajadzīgs došiņ kaut kādas dārziņas pasaltēt, ne? Un tad tās garnelītes visam pievienot klāt. Un tad beigās samaisī kopā. Kaut kā tā ir, ne? Pašā startā visi saprot, kas ko dara. Un tas veido tādu arī veselīgu vidi, kurā tu strādā, jo katrs zina, kas viņam jādara. Un līdz ar to darbiņš iet no rociņas un tikai uz augšu. Oh, zini, ko es atcerējos? Es šorīt uzvilku, es tiešām nopietni, es nezināju, ka būs citi zēni viesos. Es uzvilku jūsu maiciņu. Man uzdāvināja jūsu videoklipa filmēšanā. Jā. Labāk vēl citā. Tātad, kurš tev patīk? Tas ir priekšauts, tas ir dvielis. Jā. Bet var arī uzvilkt. Laura komandai vismaz viņi izmantoja priekšauts, kas ir liels pluss. Protams, cepurītes visiem trūkst, bet kā man ir ļoti skaists lakatiņš, lai matiņi neiekrīt. Un, izmantoju cimdus, kas ir ļoti liels pluss, aiztiekot gan gaļu, gan zīvis, kas ir apsveicam tikai. Mēs garneles cepsim vai vārīsim? Mēs varētu viņas kaut kādā panā ar vāku, varbūt tas būtu sanāk pa vidu. Tad. Ja domājies, mums pasūtījums jau ir ienācis pirms, nu, pāris minūtes. Es tiekam, kas te runāju. Ja to sūdījā, kā bavāju. Jā, tāpēc tik ilgi ir jāiet. Mēs taisam kaut kādus tur salātiņus blakus vai tas būs pa virsu? Nu tātad, ko es tikko pateicu? Es domāju, ka lai nav viss slikti, mēs varam darīt tā, ka tas viss ir tāds tā kā voks, vai ne? Oh, nu tad jā. Tā kā uzreiz viss liekas vienkāršāk, tu viņš visu satais un samit kopā. Precīzi. Jā. Davai es uzlieku vārīties un tu griez nārziņus. O, aiziet. Tā, kā tev liekas, kad ir jāliek šitas te iekšā? Tad, kad ūdens jau vārās vai var pirms tam? Man liekas, ka kad vārās. Jā, precīzi. Jo viņš paigi ātri taisīsies, vai ne? Šito es zināju, jā. Kam mēs nenokavējam visu. Davai, darbojies, vecais. Pagaidīšu, kam jau sāk vārīties ūdens. Kā tev liekas, dārziņi ir nomazgāti? Jā, man liekas, ka viņi tāpat vārīsies. Kas ir tavs mīļākais ēdiens? Man kādu laiku bija kebabs, īstenībā. Bet tagad man ļoti patīk. Ļoti labi. Tagad man patīk visādi, ot kādreiz tādi voki. Labs! Tā jau mēs esam čistišojiem. Bļiņ, cik mums labi viss ir salicies. Jā, bet es viņus pats gan negatavoju bieži. To es tev teikšu atklāt. Es jau dzirdu, kā mūsu tā komentētāja balss oi, noliet. Mums, jā, kamēr to smīca sīpola lakšas, Lauris improvizē ar papriku. Lauri, vai zini, ka jāgriež papriku otrādāk? Baigais prātvēders, Tom, ļoti smieklīgi. Diez vai tas tev palīdzēs punktu sistēmā. Labi, aptaustam beidzot to garneli. Nu, skaties, viņa ir... Viņa ir zaļa. Nu, tev vajag tā sam neiet. Šī liekas, vajag tā kā, nu. Paga, bet viņa tā arī izskatās, tā kā viņa ēd, ne? Nu, viņa paliek oranžu, vai ne? Nu, viņai kaut kas nāk nost, ja cenšās. Nē, tādā ziņā bet jā. Bet vai tas nav jādara jau klientam, ka viņš ēd? Nu, ka viņš loba vaļā. Kad iekšā vokā tas ir viss iekļūt, jā? Nu, bet jā, kurš grib vokainu mērci, ne? Jā. Nu, mēs varam viņus mēģināt atpakot. Viņus jau nevajag tagad daudz. Jau. Nu, tev ir kaut kas labāks to darīt. Jā, jāgriež paprīt. Davai es būšu Gordons. Remzīs pēkšņi. Malas iesā. Bļa, ko tu te dari, kas te notiek? Jūs te pīksteņus liek vai kas ir? Nu, kārā, vai? Kas tas ir? Nu, un tagad man liekas, ka viņas vienkārši ļoti jāuzpusē, ka nedeg. Paskaties. Alā! Jau, bet paskaties, uzreiz palika. Paga, bet tā varbūt ir bišķī te pa nopirmu. Pa traku, jā? Jā, pamētā, jā. Nu, jau iekrita iekšā plītī. Jā, es nomazgāšu, pagaidu. Tā ir dabiskā atlase garnelēm. Mēs tagad atuvējam pa daudz, lai tās, kuras nokrīt, mēs varētu neizmantot to otrreiz. Sorry. Pietiks? Nē. Nē? Vajag vēl, jā? Vajag vēl. Tu vāku kaut kur redzēji?
Tikai šeit, kas mums notiek. Jā. Te ir riktīgs vārds. Nu ir vārds. Jā. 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 Pagaiņš jau tūlīt jā, būs izvērti. Jā. Nu, bet jā, būs jāpieliek klāt. Bet tas nekas. Izskatās diezgan latviski priekš tik eksotiski ēdienu. Šitie zaļie zirņi noteikti, ka nebūs latvērušies līdz tam brīdim, kad mēs pasniegsim viņus. Droši vien būs diezgan cieti, lai baudītu reizēm ir arī jācieši. Pagaidi, man vajag padejot, tāpēc, ka pagājušajā reizē, kad es dejoju, man beigās sanāca viss. Labeļu, tie pie baļās. Davai, tu dzied. Champs-Élysées, Champs-Élysées, Champs-Élysées. Atgriežamies. Tikai ēdīt, ka šī ir aplausas arī, bet viss ok. Nu, ūdens arī ir izturēts. Tas bija speciāli. Jā. Ja tam ūdenim bija kaut kāda atmiņa, tad tagad viņas vairāk nav. Galvenais tad beigās ir nesijāt pārāk daudz pieliekot garšvielas noteikti. Jā, o, blin, baga uz garnelēm vai garšvielas, kā tev liekas tagad? O. Trick question. Nu, bišķīt vajadzētu kaut ko. Davai, drusciņu uzsit. Bet vod ko? Kas tas vispār ir? Bišķīt pīpars? Paņemsim bišķiņu pīpariņus. Un davai sālīti drusciņu. Vēl zini, pa daudz ielēt. Jā. Nu, vod uzmērot. Dažas būs tādas asākas. Blin, ļoti labi. Man patīk, kā izskatās. Es domāju, būs garšīgi. Laura komandai mīnusiņš varbūt bija par to, par tām garnelēm. Jo garnelēm vajag ļoti ātri pagatavot viņus, tas ir maks 2 minūtes. Klients vēlētos redzēt šefu. Un es nezinu, vai šoreiz tas ir labi. Šīt kaut kā gribās tā viņa uztaisīt etniskāku. O, viņas tas ir? Sezama eļļa. Sezama eļļa? Sezama atveries. Vot nebija viņu nogaršot varbūt? Nē. Nu, davai. Dzīves redzēs. Es ticu, ka būs labi. Karoči, redzēju TikTokā. Izdari šitā te. Un ui, tagad jās. Nē. Taču nebija otrādi, ja? Nē. Nu, tipa nevajag pārāk daudz sanāk. Šito te. Ā. Nu, liekas kustības. Jā. Ieliki šitā te un viss. Jā. Nu, varam arī šeit jau kopā īstenībā visu. Jā? Jā, vai ne? Lai pasautējies, tipa? Jā, jā, jā. Po goboļiem. Par goboļiem. Vecīt, man sāk patikt tas, ko man šitais vēl. Man ļoti patīk. Vot tos lokus es tagad ar tad ielikšu, lai viņiem ir tas pēdējais sautēšanās brīdis. Tas ir latviskās franču garnelis. Mēs tā nocūkājuši esam visnībā šito visu. Kukurūza būs duši vien cieta. Tā neko visnībā. Jā. Tā, nu, varbūt neizskatīsies super skaisti. Būs. Jā. Jā. Tāpēc, ka sezams būs pāri, nu, viss tur. Nu, ja mēs uzliksim pētersīlu, tas būtu pilnīgi LV jau. Tā mēs jā, nevaram darīt. Jā, tiešām. Tā, mums vēl viens sezamiņš aiziet pa virsu un bija, man liekas, nu, izcila sadarbība. Jā, es piekrītu. Vai ne? Arī. Paldies. Mēs noteikti to varam darīt atkal kaut kad. Ejam nogaršot šito padarīšanu. Līdziet. Patīk, ka Laura komanda aiz sevi satīrī, kas ir milzīgs. Manā skatījumā tas ir milzīgs plus jebkuram cilvēkam, kas tu pagatavo un uzreiz aiz satīrī, kas tas ir wow, nu tā kā forši, tas ir nenormāli forši. Bon appétit. Merci beaucoup. Merci. Viņi ēd tev. Vēl. Unreal. Garnelītes, ja mēs paši zinām, ka viņas ir tāds bišku pa sausa. Viņas vienkārši izspieda visu no sevis. Manā skatījumā un pēc garšiņas ir labāks balanciņš. Asumiņš ir pietiekami, nav pārāk asa, nav pārāk sāršs. Nūdelītes vienīgi čuč pārvārītas minimāli. Bet kopumā ir okei. Okay. Un garšo tiešām kā voks, vai ne? Jā, jā, jā. It tastes like a wok, right? Jā, yeah, it tastes very much like a wok. Grūts lēmums, jo ja garnelis, nu man ļoti patīk garnelis, un ja garnelis ir, tad man sāp sirsniņa. Bet kopumā, ko es redzēju virtuvē un visu to, es dodu 7,8. Like Amen. I said earlier, it's not easy to come in the kitchen not knowing what you're gonna have to do. And I think you guys pretty much did the job, so it's tasty, it's rich, it's nicely cooked and cut. So, yeah, I'll give an 8. Oh, yeah, very okay. Thank wow. you. Okay, let's go. Thank you so much. It was a pleasure. Yeah, my pleasure too.
Dāmas un kungi, mēs esam nonākuši līdz rezultātu paziņošanai, un šajā Gordona Remzija šovā ir jānoskaidro, kurš lido ārā un kurš būs jaunais šefpavārs. Izrunājot visu ar šefpavāru Remi, mūsu skatījumā uzvar Laura komanda. Lūdzu uzvarētājiem. Paldies uz branšu. Paldies. Paldies, tiksimies. Paldies liels. Tagad jā. Būšot. Tā, nu ejam tad uz virtuvi. Ejam uz branšu. Jā. Paldies liels, dāmas un kungi, ka skatījāties. Paldies vietai Fifi. Paldies šīs dienas viesiem Krišjānis, Toms no citiem zēniem. Paldies Ilze tev. Mēs varam branšu arī paši nopirkt. Paldies pavārķiem. Jā, mēs esam mierīgi. No problēmas, jūs tad ejiet, taisiet tālāk savus jūs šitos ejiet, teko, te pelmeņus vai ko. Mēs ejam strādāt. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamajā Kurš tā dara epizodē. Čau!